10. decembrī Būvniecības valsts kontroles biroja pārstāvja veica objektu apsekošanu Daugavpils Stropu pamatskolas attīstības centra pirmskolas izglītības iestādē Mihāles ielā 4, kur tika īstenots energoefektivitātes paaugstināšanas projekts. Inspektori apskatīja visas ēkas no ārpuses un no iekšpuses, sniedzot savus komentārus. Šodien objektu apseko Būvniecības valsts kontroles biroja inspektori, kas sniegs savu vērtējumu par objekta gatavību eksploatācijai. Pēc sākotnējās pārbaudes ir secināms, ka būvniekiem tiks dots laiks novērst atklātās nepilnības, mazus defektus. Plānojas, ka objekts tiks pieņemts līdz šī gada beigām. Energoefektivitātes projekta ietvaros, kas tika īstenots ar RF līdzfinansējumu, tika nosiltināta fasāde, cokolastāvs, jumts, nomainīti logi un durvis, ventilācijas sistēma un rekonstruēta siltumapgādes sistēma. Tika veikts telpu iekšējais remonts, labiekārtota teritorija, nodrošināta ērta pārvietošanās bērniem ar īpašām vajadzībām. Vēl nesen bērnu dārzs darbojās paralēli būvniecības darbiem, kas bija jāpabeidz ārpus telpām. Tomēr ieviestā karantīna piespieda skolotājus un bērnus palikt mājās. Tagad pēc noteiktā karantīnas termiņa beigām 54 bērni varēs atgriezties mājīgās telpās. Patīkami ir arī tas, ka pateicoties projektam pārvērtības piedzīvoja ēka, kurā 19. Gadsimta beigās dzimis izcilais pasaulslāvenais teātra aktieris Salamons Mihāels. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un marketinga nodeļa.